Sveicināti, šī ir Latvijas austrumu pierobežā, mani sauc Marija Andrieva, un šodien mūsu studijas viesis ir Gints Jačuks, uzņēmuma Sijaliks Rēzekne vadītājs. Sveicināti, paldies, ka atnācāt šodien. Un pirmkārt, es domāju, ka būtu vērts pastāstīt, kādu uzņēmumu jūs pārstāvat, ar ko šis uzņēmums nodarbojas, ko jūs darat? Es pārstāvu uzņēmumu Sijaliks Rēzekne, jūs minētu, un mēs nodarbojamies ar sēriju veida metāla apstrādes darbiem. Mēs esam 100% eksportētāju uzņēmums, atrodamies mēs Rēzeknes novadā, netālu no Rēzeknes. Un tas mūsu ražošanas loks ir autotransports, tas ir detaļas Scania, Volvo, MAN, tāpat ir arī kalnrūpniecības detaļas, kuras mēs apstrādājām lieli giganta Sandvik Mining un Atlas Copco Sekorok. Tātad nu, mēs nodarbojamies ar detaļu apstrādi masveidā. Jūs strādājat tikai eksportam? Jā, 99% mēs eksportējam, ir kaut kas mazliet vietējā tirgu, bet pat cik sērija veida darbi Latvijā nu, nav tik pieprasīti un nav tajā tirgus, tad līdz ar to eksports ir tas galvenais. Jūs atrodaties netālu no Rēzeknes, sakiet, vieta, atrašanās vieta, kāpēc tika izvēlēta tieši šeit, bija kaut kādi nosacījumi? Būtībā, nu, mēs esam uzņēmums, kas ietilpst Leaks grupā, un šī Leaks grupai attīstoties, pirmsākumi ir Zviedrijā, un tad tāds pirmā rūpnīca ārpus Zviedrijas tika nodibināta Rīgā, Babītes novadā, Piņķos, un tad, kad viņa bija iestrādājusies, tad bija plānots spert nākošo soli, vēl tādā austrumu virzienā, un tika izvēlēta Rēzekne kā vieta, kur varētu nodibināt vēl vienu ražotni. Jūs strādājat Rēzeknes ekonomiskās zonas ietvaros, ja, kā teikt. Jā. Teiksim, tas, ka tur ir šī ekonomiskā zona, bija viens no nosacījumiem vai viens no kritērijiem, kāpēc izvēlēties? Mums sanāca interesanti. Tad, kad tika nodibināts uzņēmums, ekonomiskās zonas teritorijas tur nebija, tur, kur mēs atradāmies. Līdz ar to mēs... Nozīmē, jūs strādājat vairāk par 20 gadiem vai cik pastāv? Nē. Katra ekonomiskā zona ir noteikta teritorija. Mēs atradāmies Rēzeknes otrā pusē un nodibinājāmies. Sākām strādāt mēs 2008. Gadā. Ziemeļu pusē bija teritorija ekonomiskās zonas, un dienvidu pusē, kur bijām mēs, nebija šīs teritorijas. Līdz ar to mēs arī nevarējām izmantot statusu. Tad tika mainīts likums 2011. Gadā, un tad mēs arī jau bijām iestājāmies ekonomiskajā zonā. Līdz ar to, pieņemot lēmumu izvietot ražotni Rēzeknē, tāda faktora vispār nebija. Kā jums vispār liekas, tāds faktors kā ekonomiskā zonas esamība var ietekmēt uzņēmēju vēlmi strādāt tieši tur, vai teiksim? Jārunā, pa kādu mērķa auditoriju mēs runājam. Ja šeit ir būtiski saprast, ko ekonomiskā zona dot kādus atbalsta instrumentus, un viņi neapšaubāmi ir faktors investējošam uzņēmumam. Tas var būt kā papildus faktors, kā vienīgais faktors, es neticu, ka tas var būt, tāpēc, ka ir noteikts termiņš, kad šie labumi beidzās, teiksim tā, līdz ar to būvēt savu biznesa modeli, izejot tikai uz šiem nodokļu atvieglojumiem nav tālredzīgi, un tāds investējošs nopietnas uzņēmums diez vai to arī darīs. Bet investīciju ieguldījuma procesā tas noteikti ir papildus faktors, kas palīdz. Kā zināms, tad drīz parādīsies Latgales ekonomiskā zona. Mēs arī šajā raidījumā ietvaros daudz par to runājām ar dažādu jomu speciālistiem. Jūs strādājat Rēzeknes ekonomiskā zona, proti viņa strādāja jau vairākus gadus, man liekas, noteikti vairāk par 20 gadiem viņa eksistē. Jā. Un tad šī Latgales ekonomiskā zona tiks veidota, nu, ņemot vērā Rēzeknes piemēru, ja, varbūt būs kādas atšķirības, bet principā tas būs tāds piemērs. Teiksim, varbūt izskaidrojiet, ko dot jums kā uzņēmējiem šī ekonomiskā zona. Tur ir noteikti nodokļu atvieglojumi, pareizi? Jā. Nu, principā divi tādi atvieglojumi, ko varētu minēt. Viens ir nekustamā īpašuma nodokļu atvieglojums, kas ir jāsaka, ka nu, principā mūsu reģiona izejot no tām vērtībām, kas ir nekustamā īpašuma, arī šis nodoklis nav liels un varbūt mazākiem uzņēmumiem tas dod savu artavu attīstības procesā, lielākiem uzņēmumiem tas nav noteicošs faktors tā lielākā. Lielākais iegūms ir uzņēmuma ienākuma nodokļa atlaide 80% apmērā. Apmaiņā pret ieguldījumiem, kas tiek veikti šīs teritorijā ražošanas, teiksim, uzsākšanai, uzlabošanai,
Tātad tie ir tie divi tādi atvieglojumi, kurus mēs izmantojam. Nu, varbūt nekustamā īpašuma nodokļa mēs pat pašreiz vēl arī neizmantojam. Tur mazliet administratīvo jautājumu labāk, teiksim, jo nu, mums ir sakārtota savādāk tā teiksim, īpašumtiesības un ražošana, viņas ir atdalītas līdz ar to. Bet, principā, uzņēmuma ienākuma nodokļa atlaidi, to mēs aktīvi izmantojam, kopš esam iestājušies. Pastāv arī vēl trešā iespēja izveidot muitas zonu. To arī mēs paturam prātā, jo mēs atrodamies tādā reģionā, kas ir uz austrumiem vērsts, skatoties arī uz Krievijas tirgu, varbūt nākotnē mēs arī to varētu izmantot. Ko dot muitas zonu, ko tas nozīmē? Tā ir iespēja ievest materiālus tālākai teiksim, apstrādē vai eksportam bez muitas noteiktām nodevām. Līdz ar to atvieglojumi muitas nodevu jomā, kas samazina šo te dokumentu apriti un pātrina ražošanas procesu. Tā, ka tas varētu iespēja. Būt. Bet sakiet, visi tie atvieglojumi, kurus jūs varat izmantot, viņi jums reāli palīdz kā uzņēmumu? Tas tiešām dot kaut kādu atbalstu, jūs to jūtat? Vai, teiksim, tas ir nu, minimāli un jūs to varbūt netik ļoti... Nu, es teikšu tā, ka tas kalpo kā faktors. Tajā brīdī, tad, kad ir jādomā, nu, teiksim, mūsu gadījumā mēs esam uzņēmumu grupā, jā, un tā grupa ir starptautiska, un tas ir ne tikai Latvija, tā ir Ungārija, Vācija un dažas valstis. Un tā kā grupas iekšēnē mums notiek diskusijas, kurā vietā mēs ko investējam, protams, ka tas ir viens no faktoriem. Tīri finansiāli, tas, protams, arī dod savu artavu, jo, ja mums ir šīs nodokļu atlaides, atliek vairāk līdzekļu tiešām investīcijām tālākajos, teiksim, projektos. Proti, tā starpība, viņa ir tiešām liela, ka pietiek vai paliek investīcijām? Jā, tas ir, protams, atkarīgs no tā, cik liela ir peļņa un cik tad ir tā atlaida, bet neapšaubām mēs varam teikt tā, ka nopelnīt 1 eiro Rezignas speciālajā ekonomiskā zonā ir lētāk nekā jebkur citur Latvijā. Zviedrija, piemēram, vai Ungārija. Tāpēc tā ir tā priekšrocība nopelnīt šeit, nevis kaut kur citur. Ir dažādi viedokļi par ekonomiskām zonām un konkrēti arī par Rēzeknes no uzņēmēm puses, arī no pašvaldību puses. Teiksim, ja es nevaldos, tad ekonomiskās zonas ietvaros strādā 17 vai 19 uzņēmumi. Proti, nu, tas nav daudz. Kāpēc jums liekas, nu, ir viedoklis, ka šī zona nenostrādāja, ka bija gaidīts krietni vairāk, ka būs milzīgās industriālās teritorijas un tā tālāk. Tas nav noticis, ir vairāki ļoti veiksmīgi uzņēmumi, kuri strādā, bet tomēr tas nekļuva par tādu nu, vispārēju atbalstu tieksim, reģionam. Kā jums liekas, kāpēc? Vai tas tā nav? Varbūt man nav taisnība. Es skatītos mazliet no citas puses. Speciālā ekonomiskā zona ir atbalsta instruments kaut kādam strateģiskam mērķim valstī. Tātad, ko mēs gribam attīstīt un kur? Ja mēs gribam saglabāt kaut kādu transporta mezglu, kas ir Rēzekne, pieņemsim, tā noteikti ir dzelzceļa mezgls Rīga, Maskava, Pēterburga, Varšava, tas joprojām tur ir, tāpat arī ceļu mezgls. Tātad tas ir metālapstrādes tradīcijas, kokapstrādes tradīcijas. Ja mēs to gribam saglabāt, mēs izmantojam šo instrumentu un atbalstam. Un tiešām tā Rēzeknes speciālās ekonomiskas zonas teritorija darbojas uzņēmumi, kas pārstāv katru no šiem sektoriem. Tas ir tieši tik daudz, cik ir investoru interese. Protams, ka te ir jāsaprot, ka tā ir noteikta investoru grupa, kas var būt ieinteresēta, jo mēs nerunājam par visu nodokļu atlaidēm. Speciāla ekonomiskā zona, nu, vismaz man nav zināms, ka būtu teiksim, tāda zona, kur jūs ienākat un jums katram nodoklim ir atlaide. Tā nav, ir noteikti nodokļi, kas stimulē varbūt lielākus investorus tur darboties, un lielāku investoru varbūt arī nav nemaz tik daudz, kas, un, protams, arī konkurence starp šiem ekonomiskajiem zonām, kas nav vienīgā, gan Rēzekne, ir Lietuva ārkārtīgi daudz tagad izveidotas, viņa arī pastāv šī konkurence. Līdz ar to es uzskatu, ka tas ir nu, adekvāti ieguldītajiem pūliņiem, un arī šeit jāsaka, ka nu, labāk ir, ka ir šādi 17 vai 19 uzņēmumi. Labāk ir nekā nav. Nekā viņu varētu arī varbūt nebūt, jā, teiksim, vai arī viņi varētu būt mazāki. Jo nu, katram uzņēmumam, arī mūsu uzņēmums ir sācis savu darbu un izaudzis no 15 cilvēkiem līdz 145.
Līdz ar to, nu, tā izaugsme ir bijusi diezgan liela un arī nākotnes tie soļi, ko mēs plānojam spērt, arī ir vērsti uz attīstību tieši tur. Tāpēc, nu, cik daudz mēs nevaram sagaidīt kaut kādu birumu ar investoriem, tad ir, nu, ir virkne jautājumi, kuri ir vajadzīgi vēl klāt pie šī ekonomiskā zonas statusa. Tas ir ilgtermiņš, nu, tur ir virkne faktori. Es domāju, ka, ziniet, mēs plašāk par šiem faktoriem vēl parunāsim, bet tagad es piedāvāju nelielu pauzīti, mēs piedāvāsim mūsu skatītājiem nelielu sižetu un tad būsim atpakaļ studijā. Rēzeknes speciālās ekonomiskās zonas darbības rādītāji jau vairākus gadus pēc kārtas ir labāki nekā iepriekšējā gadā un atsevišķās pozīcijās ir sasnieguši augstāko rādītāju kopš Rēzeknes speciālās ekonomiskās zonas izveides. Pērn ekonomiskās zonas komercdarbība apgrozījums sasniedzis 70,5 miljonus eiro. Infrastruktūrā un moderno tehnoloģiju ieviešanā komercdarbībās investēti 17,3 miljonu eiro. Lielākais apgrozījums ir uzņēmumos Vērems RSSIA 29,9 miljonu eiro, New Fuels 15,4 miljonu eiro un Lieks Rēzekne 12,2 miljonu eiro. Kopumā Rēzeknes speciālās ekonomiskās zonas komercdarbības ir investējušas attīstībā vairāk nekā 130 miljonus eiro. Ekonomiskās zonas komercsabiedrības 2015. Gadā nodarbināja 811 strādājošos, kas ir par 39 cilvēkiem vairāk nekā 2014. Gadā. Ar Rēzeknes speciālās ekonomiskās zonas komercsabiedrības statusu šogad darbojās 18 kompānijas un kopš 2009. Gada to skaits ir palielinājies divas reizes. Mēs esam atpakaļ studijā, šī ir Latvijas austrumu pierobežā, un šodien mēs runājam ar uzņēmēju Gintu Ječuku un runājam mēs par Rēzeknes ekonomisko zonu. Jūs minējāt, kādi ir nosacījumi, kādi ir noteikti nodokļu atvieglojumi uzņēmējiem, kas strādā šīs zonas ietveros. Sākāt minēt par to, ka ir vēl vairāki faktori, kuriem vajadzētu būt, kuru gribētos, lai viņi būtu šīs zonas ietveros. Kā jums liekas, vai nu, ar tiem nodokļu atvieglojumiem pietiek? Vai Nu, nodokļu atvieglojumus es minēju, bet vēl virkne faktoru, ko var minēt. Viens ļoti būtisks faktors, kas ir saistībā ar ekonomiskām zonām, tas ir šī veidojama atbalsts, informativitāte un caurskatāmība uzņēmējiem. Tāpēc, ka uzņēmējs griežas ekonomiskajā zonā ar palīdzības lūgumu gan nodibināt uzņēmumu, gan atrisināt jautājumus, problēmas un tieši šis kontakts, šī saskare ar šo pārvaldi ekonomiskās zonas un arī ar vietējo pašvaldību, jo bieži vien šī ekonomiskā zona ir kā tāds vidutājs starp pašvaldībām, kuru teritorijā atrodas uzņēmējs. Un cik efektīvi strādā šī pārvalde, tas ir ļoti būtiski, jo laiks ir tas, kas uzņēmējiem ir ļoti bieži no svara sākot dažādus projektus. Tas ir viens būtisks moments, to nevar šo būtiskumu samazināt. Tāpēc, skatoties uz Latgales ekonomisko zonu, rodas jautājums, cik tā būs caurskatāma un pieejama konkrētam uzņēmējam konkrētā vietā. Jo Latgale ir plaša teritorija, tur ir daudz uzņēmēji ar savām vietējiem prasībām un interesēm, jo bija daudz ir dažādu jautājumu gan ar dažādiem valsts dienestiem, kuri jārisina. Un tad ekonomiskā zona viņa palīdz, viņa organizē tikšanos, viņa, teiksim, izdara šo tādu, varbūt, organizatīvo darbu. Tas ir viens faktors. Tālākie faktori neapšaubāmi attiecās uz visu ekonomisko situāciju valstī kā tādu. Tie ir, teiksim, ja skatās ilglaicīgi, tas ir medicīniskās aprūpes pieejamība, izglītības pieejamība, jo investors skatās uz to, vai jums ir darba spēks un cik ilgspējīgs viņš būs dotajā teritorijā, vai viņam ir iespēja izglītoties tajā sfērā vai līdzīgā. Vai viņam ir iespēja... Par to ir ļoti reti, kurš domā, ka liekas, ka nu, investors, teiksim, uzņēmē, Ja viņš atvers uzņēmumu, nobe viņam ir jābūt tur, lai būtu cilvēki, kas strādās, bet ka īstenībā arī tās citas nozares tiešām ir ļoti svarīgas. Tad mēs nonākam līdz tam, ka jautājums ir tāds, teiksim, ir terminētājs ekonomiskās zonas atbalsta instruments Latgalē, tā ir liela daļa Latvijas teritorijas, un tad ir pārējā Latvijas teritorija, teiksim, kur darbojas esošā likumdošana.
jebkura sakārtošana visā vispārējā Latvijas līmenī, viņa nesīs efektu arī šai Latgales zonai un plus vēl šie divi instrumenti, šies divas nodokļu atlaides. Bet principā lielajam ilgtermiņa investoram interesē arī visi šie jautājumi, tāpēc ka, teiksim, gan šis te cilvēku resurs, tas ir ļoti, ļoti no svara, ja mēs saliekam. Plus ir birokrātiskie šķēršļi, protams, arī. Cik vienkārši ir kārtot, teiksim, jautājumus atrodoties, cik vienkārši ir iesniegt atskaites, jo brieži vien tas, var arī mazākiem uzņēmumiem vai arī lieliem uzņēmumiem dažreiz arī nav nemaz tik vienkārši. Kāda ir šī teiksim, iespēja ātri darboties un efektīvi šajā jomā. Un, protams, visi pārējie makroekonomiskie rādītāji, ko mēs varam minēt, tas ir loģiski, ka uzlabojot tos investīciju vide uzlabosies. Un arī plus vēl viens tāds, ka jābūt strateģiskam redzējumam, ko mēs gribam redzēt tajā vai citā teritorijā, tāpēc, ka tas ekonomiskās zonas status, viņš beigsies 35. Gadā. Varbūt viņu pagarinās vēl kaut kādu laiku. Bet tad tur paliks uzņēmums, kas ražos kaut ko noteiktu, un viņš darbosies noteiktā sfērā. Un kā tas iekļausies Latvijas tautsaimniecībā? Diemžēl es neesmu redzējis tādu izvērtējumu strateģisku. Tam jābūt Nacionālās attīstības plānā kaut kur, es nezinu, es neesmu redzējis. Bet tam ir jābūt, jo tad... Kāda nepieciešamība attīstīt, piemēram, tekstilu nozari, varbūt tur, kur nav nekādu izeju materiālu, teiksim, vai tam ir jābūt tādai domāšanai, ka, kur mēs arī varam, un te arī tā konkurētspēja ekonomisko zonu varētu būt, kā, teiksim, piedāvojot labu transporta mezglu, tīri dabiski investoru, teiksim, izvēlu kritīs pa labu šai zonai, un varbūt citai zonai būs atkal citas priekšrocības. Te ir tāds... Manuprāt, redzējums ir nepieciešams, jo šis instruments labi, tas ir atbalsta mehānisms. Cik viņš būs efektīvs, to mēs redzēsim, tie minētie riski. Plus vēl arī, protams, ka pieaugašā konkurence starp ekonomiskajām zonām, lai tur ir gan pozitīvais aspekts un ir arī negatīvais aspekts. Piemēram, teiksim, tas, ka būs labi, tagad ir šeit Latgalē vienīgā ir Rēzeknes ekonomiskā zona, Latgalē būs vairākas plašas teritorija, bet katras, teiksim, gabaliņš noteiktai pašvaldībai sadalīts. Ir viedoklis, ka varētu būt tāda iekšējā konkurence, ka tas varētu būt tas varētu traucēt uzņēmējiem. No otras puses, it kā tā pašvaldība gribēs piesaistīt tieši sev, un tad uzņēmējiem izdevīgāk. Kas attiecās uz šo labo konkurenci, tas ir noteikti labi, bet, protams, ka mēs saprotam, ka ir dažādi lobiji, teiksim, un ir dažādas teritorijas un zemes gabali, kas, viņiem nav nekāda strateģiska pamatojuma, tur drīzāk ir kaut kādas intereses, teiksim. Un līdz ar to tas var padarīt šo ekonomiskā zonas izveidi par tādu veidojumu, kur pēc tam pazūdot šim ietvaram, Ir ļoti, ļoti dīvaini, teiksim, dīvaini saprast, kā šī teritorija attīstīsies. Un kas ir jāpatur ir prātā, ka tas status beigsies un tam biznesam ir jābūt ilgtspējīgam arī bez šīm atlaidēm. Sanāk, ka jūs tagad, teiksim, kā uzņēmējs, jau tagad domājat par to, kas būs 31. Gadā, kad beigsies? Jūs jau tagad par to skaitat visu? Es domāju, ka mēs tik dziļi tajā vēl neiedziļināmies, bet mēs to paturam vienkārši prātā, jo arī tagad mēs rēķinām savus, teiksim, kaut kādus ilgtermiņa projektus, atklāt sakot, neņemot vērā šo statusu. Neņemot vērā. Proti, jūs esat gatavi strādāt turpat Rēzeknē, turpināt tur strādāt, kad arī nebūs. Jā, jo tas ir instruments, kas nāk un iet. Tāpēc tas ir ļoti labi uzsākot investīcijas un sākot šo procesu, bet tāpat arī te ir būtisks jautājums par to, ir šīs teritorijas, arī ļoti būtisks faktors ir infrastruktūra. Un par infrastruktūru mēs parunāsim atsevišķi tagad vēl vienai īsai pauzītei iedzīvotāju aptauju, mēs piedāvājam mūsu skatītājiem, un tad būsim atpakaļ šeit pat studijā. Vai jūs zināt, kas ir speciālā ekonomiskā zona? Šādu jautājumu mēs uzdevām Latgales iedzīvotājiem. Es zinu, ka padomju laikos bijušas kaut kādas zonas, bet kas tas ir tagad, nezinu. Mūs tas vienkārši neinteresē. Es zinu, ka tā ir noteikta teritorija, kur uzņēmējs var maksāt mazākus nodokļus. Daugavpilī grib izveidot speciālo ekonomisko zonu, laikam tādot nodokļu atlaides un lielākas iespējas uzņēmējiem attīstīties, varbūt vēl kaut ko.
Grūti atbildēt uz šo jautājumu. Nosaukumu esmu dzirdējusi, bet kas tas ir īsti nezinu. Speciālā, ekonomiskā? Nē, diemžēl neesmu dzirdējusi šādu vārdu salikumu. Nu, laikam tie ir kaut kādi īpaši nosacījumi uzņēmējiem biznesa attīstībai. Es zinu, ka pateicoties speciālajai ekonomiskai zonai parādīsies jaunas darba vietas. Kaut kas labs būs arī biznesa attīstībai, bet kas tieši, es nezinu. Mēs esam atpakaļ studijā, šī ir Latvijas austrumu pierobežā, un šoreiz mēs runājam ar uzņēmēju par Rēzeknes ekonomiskā zonu un par topošo Latgales ekonomisko zonu. Tātad mēs nonācām pie tādas svarīgas tēmas kā infrastruktūra, proti doma izvēlēties kaut kādu tukšu lauku, kur nekā nav, un cerēt, ka uz šo vietu atnāks miljons uzņēmēju un tur kaut kas būs, nu, cerēt uz to nevajadzētu, tur arī nekā nebūs, kā es saprotu. Kādi ir tie nosacījumi, kāpēc uzņēmējiem ir jāatnāk? Jā, jo, protams, ka tādā ideālā gadījumā speciālā ekonomiskai zonai būtu jābūt tādam industriālajam parkam, kurā būtu teritorija ar skaidrām īpašuma tiesībām, vai nu tās ir pašvaldība iznomā, vai nu ir iespēja nopirkt par kaut kādam, teiksim, saprātīgu izmaksām, tirgus cenām atbilstošām. Tur būtu jābūt piebraucamiem ceļiem, kas ir kārtībā un ir iespējams pa viņiem piebraukt arī dienā strādājot ar kravas transportu. Tur jābūt elektrības pieslēgumam. Un šīs tādas, principā, trīs lietas, bez viņām var pretendēt tikai uz ļoti liela investoru ienākšanu, jo tas nozīmē, ka startā būs ļoti liela ieguldījuma jāveic un būs jāgaida ļoti ilgs laiks, jo mēs zinām, ka elektroenerģijas pieslēguma izveide, tas brīžiem ir neprognozējami, palielināšanas jaudu, tāpat arī principā ir jābūvē viss no jauna. Tas nozīmē, ka to var atļauties liels investors, kam ir pietiekoši apgrozāmie līdzekļi, kas var viņus iesaldēt uz kaut kādu noteiktu laiku. Ja gribam piesaistīt tādus, kas ir, teiksim, varbūt mazāka izmēra uzņēmumi vai kuri šaubās, kuri skatās, kur ir labāk, tad, protams, ka ir jābūt jau kaut kādai sagatavotai infrastruktūrai. Mūsu gadījumā, es runāju varbūt gan Rēzeknes, gan arī zinot, teiksim, to apkārtējo situāciju, principā tādu laukumu viņu jau nav, teiksim. Viņi ir, pastāv tikai varbūt tās iepriekšējās ražošanas bāzes, kas ir no iepriekšējiem, varbūt pat padomju laikiem vēl gan elektrības pieslēgumi, kurus var izmantot, vismaz tā ir bāze un uz tiem var arī strādāt. Un principā mēs arī esam tādi, kas ir izmantojuši šo te infrastruktūru, bet bez tās ir ārkārtīgi grūti, it īpaši piesaistot tādus ražotājus, kam ir vajadzīgs kaut kāds, teiksim, lielāks elektrības patēriņš, un tad tie jautājumi var kļūt izšķiroši investīciju veikšanā. Kaut vai tās pašas elektrojaudas pietiekamība vai nepietiekamība. Tas ir teiksim, gan šīs teritorijas plānojums, kādas ir apkārtējās teritorijas, kas ir ap to jūsu ražošanu, kādi ir jūsu kaimiņi un tamlīdzīgi, jo tas ir atkal atkarīgs no tā, ja jūs veicat kaut kādu teiksim, ķīmisku apstrādi vai tādas lietas, protams, ka tad jums ir jāatrodas kaut kādā tādā zonā, kas nav apdzīvojama, teiksim, vai maz apdzīvota, lai būtu, teiksim, tas neradītu tādus kaut kādus papildus riskus. Līdz ar to tam jābūt tādām, šīm teritorijām jābūt aprīkotām un pārdomātām. Un tad viss var izveidoties. Bet tas jautājums, ko arī, teiksim, uzdot arī mūsu partneri, kas dažreiz atbrauc, un viņi saka, mēs arī varbūt gribētu, teiksim, būt jūsu partneri šeit. Kur mēs varam uzsākt savu darbību? Tad ir tas jautājums. Visi šie faktori attiecīgi, dažreiz ir arī gāzes pieejamība un tādas visas šīs praktiskās lietas, interneta pieejamība, arī optiskā interneta pieejamība. Vai jums liekas, ka ar tādām teritorijām mums ir varētu būt problēmas? Tieši tāda gatava, sakārtota vide, nāc un strādā un būvē. Ar to ir problēmas, jā, jo, protams, ka
tiek darīts, un, bet vienalga ir, tur darāmā ir pārpārēm, tāpēc, ka nu, nav, viens tāds piemērs, ka, teiksim, Rezinkas ekonomiskajā zonā arī viens uzņēmums izbūvēja sev ražošanas teritoriju atbilstošu mūsdienu prasībām, tad viņš, nu, tirgus iespaidā, viņš savu darbību beidza, bet šī ražošanas teritorija, viņa nestāvēja tukša. Viņa tikai cits uzņēmums diezgan operatīvi izmanto šo teritoriju, un tas liecina par to, ka, ja šādas teritorijas ir, viņas ir pieprasītas, bet viņu īsti nav, patiesībā sakot. Jā, un bieži vien, tieksim, pašvaldība, nu, ja nestrādā daudz uzņēmē, un viņiem nepietiek jaudas pašai nodarboties ar infrastruktūras izbūvi, un tad sanāk, ka tomēr vai nu piesaistīt valsts līdzekļus vai Eiropas līdzekļus, bet, nu, kaut kur atrast naudu šeit. Tāds apburtais loks nedaudz. Jo te ir pat tādi faktori, es minēšu, piemēram, ceļa izbūve Rīga-Rezekne, pieņemsim, remonts šī ceļa. Nu, ceļš, protams, izbūvēt, bet remonts. Piemēram, Viļāni-Rezekne, jūs teiksiet, nu, kā tas var ietekmēt uzņēmēju darbības vidi? Tas var ietekmēt tādā veidā, ka jūs atbraucat 5 minūtes ātrāk vai 10 uz Rezekni, tādā veidā, ka vedot, teiksim, klientus vai piegādātājus, jūs tomēr rādat sakārtotāku vidi. Jā, nevedat pa kara lauku. Jā, jūs rādat, ka šī te teritorija ir, nu, attīstīta, ka te ir, teiksim, normāli pievaceļi, un tas spēlē savu jomu, un tie investori, tie ir diezgan, nu, teiksim, tā praktiski cilvēki, viņiem daudz labāk strādā tas, ko viņš ir ieraudzījis tā infrastruktūrā, nevis tādi baigie solījumi un tāds, nu, kaut kādi nākotnes vīzijas, teiksim. Jebkurš praktisks sakārtot solis, tas uzreiz ir reklāmas punkts šai teritorijai. To, ko uzreiz var izmantot un zināt, ka ir, nevis domāt par vīzijām. Jā, un tas arī investoram arī dod to atgriezenisko saiti, viņš saprot, jā, šeit investori ir gaidīti, teiksim, notiek arī darbs ne tikai ārpus šīs te ekonomiskajā zonā, teiksim, bet arī apkārt. Mēs redzam, ka reģions attīstās, tiek ceļi sakārtojās, varbūt nākotnē būs arī kādi lidosta, pieņemsim, notiek runas, kas arī būtu būtiski, jo dažreiz, teiksim, tās 3-4 stundas no Rīgas, teiksim, tas ir no svara, tas ir diezgan ilgs, tā kā te ir virkne tādu faktoru, kur daudz kas ir darāms. Labi, diemžēl mūsu laiks šodien ir beidzies. Paldies jums milzīgs, ka atnācāt, ka izskaidrojāt, kā darbojas Rezeknes ekonomiskā zona, pastāstījāt par niansēm, kas ir svarīgas uzņēmējiem, investoriem, un, nu, diemžēl laiks mūsu ir beidzies. Paldies mūsu skatītājiem, ka bijāt kopā ar mums, tiksimies jau nākamajā nedēļā.